Čivisam šeit šeit sašanis spēlē Portal 2, bet šis video nav par Portal 2 gameplay, bet gan par Portal 2 QV, kā jau jūs to redzat video nosaukumā. Un nedaudz īsumā par noteikumiem, mēs kā tas podā. Viss, kas ir jāizdara, jāieraksta kāds komentus, komentu sekcijā. Ko? Jā, jālika šis video, jāpieliek pie favoritiem un jāsubskraiba man. Es to pārbaudīšu. Giveaway beigsies, kad man būs 30 subscriber, pagaidām man ir 25. Es ceru, ka es nonāku par 4. Jā, tas arī viss, ko es gribēju teikt. Esmu smukiņa. Bet esmu sieviete! Skipoju to sākumu daļu, kas ir tur augšā. Jo man tā nepatīk, tā man liekas tirgarlēcīgi, jo tas šals vēl runā par āboliem, kuri man ir jāēd vai jāsauc. Visi zināk, šīs būs jaunas epizodes. Jā. Uzspēlēšu par Portal 2. Varbūt kaut kāds arī būs multiplayerā. Bet šis nebūs vienkārši parasts giveaway. Tā. Šis video nebūs parasts giveaway video parasts 3 sekundes. Vienkārši uzspēlēšu. Jā, es vienkārši uzspēlēšu dažus līmeņus, atradīšu portalu ganu, un tad es arī beigšu šito minisodu. Es mēģināšu atļauties 10 minūtēs, un tu vari beigt runāt, Zebeju. Aigdies, man nedaudz varbūt lago iespējams, bet nē. Man dažas vietas lago. Cik man kompas nav uberīgs, kā, nezinu, nav ar kas slidzina. Tāpēc es dažas vietas man varētu lago. Bet tā man būtībā spēle nelago. Iespējams, jūs dzirdat mani dīvaino balsi, jūs ir kaut tā, kad esmu slims. Vai sēr, ka tas man netraucēs. Vai jums? jā. Tas arī būtībā viss gribēju ātri pateikt. Cik viņš var runāt, man nepatīk. Finally. Tas lifts bija pārāk smarvarīgs. Tā. O, tas čalis. Jēj, tas kurš man kāpulsēs. Nav tu portāli. Ko? Pirmo portālu neespēlējis. Tāpēc. Bet es zinu, kā beidzās. Nogalnēju tu milzīgo sievieti. Jā, es dzīves esmu. Aika portāli ganas. Bet tur tikai zilē portāli. Jēj. Ko? Kas? Vienu stundu. Labi. Aha. Labi. Aha. Labi. Nē, es miris toču. Mirusi. Pro. Ko? Nē. Ha. Nē, esmu zubļis šķiet spēle, bet būtībā. Būtību saprotu. Citas ir tā kā. Portāls, kurš. Cits portāls. O, trūpā. Tadam. Iekšā. Nē. Finally. This next test is very dangerous. Yeah, kāpēc? Es vienā ar sējumus. Es tad nesaprotu. Ko? Saprotu, ka tā. Tā jābūt karstai. Arī. Epic moments. Never mind. Kas šeit jādara? Labi, aiziesim tur. Ew. Labi, nav tāms, nav tā labākā vieta. Tur portāls, ņemam kasti. Laikam tur. Nās arī tā, un kur te? Nā, man vajag vēl vienu kasti. Kur sadabūšu? Ah, tur bija mūs. Jā. Tā. Ha. Great work. Because this message is pre-recorded, any observations related to your performance are speculation on our part.
Please disregard any undeserved compliments. Ha. Kas ir tur augšā? Ko? Aha. Ha, gandrīz apmaldījos. Gandrīz apmaldīju, gandrīz. Nu? And I'm back. If the enrichment center is currently being bombarded with fireballs, meteorites, or other objects from space, please avoid unsheltered testing areas wherever a lack of shelter from space debris does not appear to be a deliberate part of the test. Ai, es esmu šito līmeni ir beigšu. Kas ir šitas? Spiežam podiņus. Labi. Ha. Kur izskrīt? Šitien. Jāiet. Nolietās pat manis pēc. Ideāli. Kas ir šeit? Tā, izsietīs. Tur. Un... ir jā. Jā! Kastīte. I love these boxes. Tas tik smukiņas. Kais. Jā! Well done. The enrichment center reminds you that although circumstances may appear bleak, you are not alone. Tiešām, man kaut kas viss rasmīns. Nezinu, to robot. Cik var runāt. Labi, ar šitos arī beigšu. It kā video. Un giveaway video. Minisode no Portal 2 gameplay. Un neaizmirstat, ka ja jūs gribat piedalīties giveaway, tad iekomentējat kaut ko. Kaut ko? Lakojiet, subscribojiet, es jau pārbaudīšu, un giveaway beigsies, kad man būs 30 subscriberi. Tā kā, paldies, skatījāties, mani savu Shadows, un tiksimies nākamajā video. Čau!